Re, viss ēters ir te! Kad ceturtās studijas redakcijā pamanījām rakstnieces, tulkotājas, publicistes un kultūras žurnāla Domuzīme galvenās redaktoras Rudītes Kalpiņas kritisko ierakstu, kas adresēts ēdināšanas iestādei ar nosaukumu Rīgas kebabs, nolēmām noskaidrot, vai tajā visā tiešām ir kas pretlikumīgs un konfliktējošs ar latviešu nacionālo identitāti. Vispirms uz īsu sarunu aicinājām pašu kebabnīcas īpašnieku. Ideja aizsākās Mārupē, uztaisījām Mārupas kebabu. Cilvēkiem ļoti garšoja, cilvēki priecājās, esījām foršas kebabiņus, atvērām vēl vienu kebabnīcu Avotu ielā. Tā jau ir Rīga. Tad nu nolēmām, ka sauksim par Rīgas kebabu. Tad atvērām Valdemāra ielu. Tad, nu, nākamais loģiskais solis vēl viens Rīgas kebabs. Un kā ar dizainā izmantotajiem mākslinieka Anša Cīruļa burtveidoliem, kas plaši izmantoti Latvijas valsts simtgades vizuālajā identitātē? Tāpēc, ka ļoti labi izskatās. Ļoti foršs fonds. Autortiesības ir, bet tas ir pieredzēts cirulīs šifts, par kuru var iegādāties jebkurš. Un visu beidzot Raiņa parafrāze. Tas ir no Raiņa ņemts, bet nav par Raiņu domāts. Domāts ir, ka kebabs dod spēku un kebabs tevi dzīves priekšu apēd kebabu un viss būs forši. Ar Raiņu tur tikai atskaņas. Rīgas pilsētas būvalde ir savulaik saskaņojusi šīs iestādes izkārti. Rīga kebabs šo izkārti esam izvērtējuši arī no valsts valodas likuma viedokļa. Nekādas pārkāpumas vai nepilnības nekonstatējām, mums arī nebija pamata nesaskaņot. Es domāju, ka tas ir tipisks pārnacionālās kultūras paraugs, jeb globālās kultūras paraugs, kultūra miedarbības paraugs. Jo pie kebabā jau latviešu cilvēki ir pieradināti. Un es pat domāju, ka tas Rīgas kebaba nosaukums, manuprāt, tas ir daudz labāks par Pakistānas kebabu un ļoti daudziem citiem. Bet kas attiec uz to, kas tur ir aiz reklāmas, tad man liekas, ka ir labi, ka ir kāds uzņēmīgs latviešu cilvēks, kurš iedomājies globāli konkurēt ar pasaules visiem kebab ražotājiem. Veikala radītāji ir sasnieguši savu mērķi, viņi ir pievērsuši savam iestādījumam uzmanību. Un šajā gadījumā uzmanība ir pievērsta pat zināmā mērā stilīgi ironiskā veidā, jo tieši nacionāli noskaņot cilvēki ļoti sensitīvi uztver jēdzienu kebabnīca kā tādu, uztverot to bez maz kā nacionālu apdraudējumu, jo šeit lielākoties strādā imigranti un tam līdzīgi. Šajā gadījumā tā ir smalka ironija par, varbūt, zināmā mērā, nu tā klišeisku latviskumu. Un tas varētu būt arī, nu, varbūt šī iestādījuma veiksmes avots, jo intertekstualitāte, respektīvi citāti, darbojas tikai tad, ja mēs viņus atpazīstam. Pārējiem tas ir vienkārši stilīgs nosaukums. Var, protams, diskutēt par šīs kebabnīcas nosaukumu atbilstību morāls un ētikas normām. Tajā pašā laikā no likuma viedokļa šeit viss ir kārtībā. Sižeta filmēšanas laikā atmiņā atausa, ka skolas ielā atrodas vēl kāda kebabnīca, kuras savdabīgajā nosaukumā izmantots latgaliešu vārds ausmeņa, vien nevis ģenitīva, bet gan nominatīva formā. Pirms ausmeņa kebabs, pirms tam mums bija ausmeņa rekords. Radās apvienība, ausmeņa rekords. Tā bija hip-hop apvienība. Un tad kaut kā taisot to mūziku un darot citas lietas, kaut kurā freestylā mums radās tas nosaukums ausmeņa, un tad visiem likās, o, jā, nu, baigi labi der, tā kā vieta, kur uzaust jaunas idejas, kaut kādi notikumi, mūzika, nu, tas viss mūsu kopējā kustība, tur bija daudz cilvēku. Kāpēc nav ausmeņas? Ja godīgi, nekad nebijām par to iedomājušies. Tad, kad bija ausmeņa kebabs, tad likās, o, nu, tas ir ideāls nosaukums, tā kā. Bet ausmeņas, es pats par to neesmu aizdomājies. Ausmeņa kebabs, tāpat kā arī citi šāda līdzīga tipa nosaukumi, ir angļodas ietekme. Vienkārši mēs nelietojam vai šo apostrofu un es burtiņu, kā tas ir angļodā piedienīgi. Un es domāju, tas, par ko Rīgā būtu jādomā tajā brīdī, kad vairs nebūs tikai un vienīgi jārisina samilzušās problēmas, ja varbūt vienota dizaina koda izstrāde šādu tirdzniecības un pakalpojumu iestādījumu un noformējumam.
bet tas būs tālā laimīgā nākotnē, kad tas tiešām būs vienīgās problēmas, ko Rīgā risināt. Novēlot, lai Rīgā iespējami drīzāk pienāktu laiks, kad vienīgās problēmas, par ko nāktos domāt un spriest atbildīgajām amatpersonām, būtu tikai dizaina jautājumi, Argots Pakalns, Alvis Balodis, Ronalds Brands, 4. studija.